Roma, 2015. gada janvāris. Kāds neparasts notikums norisinās tikai dažus metrus no Svētā Pētera laukuma. Ekumenisks kolekvijs, kurā pulcējušies Dievam veltītie brāļi un māsas, pareizticīgie protestanti, anglikāņi un katoļi. Tas norisinās konsekrētās dzīves gada ietvaros, ko ierosināja pāvests Francisks, kas pats nācis no jezuītu ordeņa. Šajās tikšanās dienās brālīgā dialogā viņi mācās viens otru iepazīt, viņu atšķirībās un padziļināt to, kas viņiem kopīgs. Solījumu sekot Kristum personīgā un kopienas aicinājumā. Māte Terēze stāstīja savām novicēm, jaunajām māsām par kalpošanu nabagiem. Viņa teica, jūsu aicinājums nav jūsu darbs, jūsu aicinājums ir piederēt Kristum. Šī tik paradoksālā frāze mani pilnībā sagrāba savā varā. Manā sirdī tā izveidoja pilnīgi taisnu ceļu, un vēlāk tā mani saveldzināja. Varētu teikt, ka es sastapu Jēzus skatienu. It kā viņa skatiens būtu iespiedies manī. Viņa miers, viņa mīlestība. Es sevī atklāju spēcīgu, uzticīgu mīlestību, stipru kā klints. Es piedzīvoju, kā ir tikt mīlētai tādā veidā, kas piepilda sirdi tik ļoti, ka mana sirds to nespēja saturēt. Manī radās vajadzība atbildēt šim mīlestības apliecinājumam, kas mani piepildīja ar prieku. Kad es iestājos klosterī, es nemeklēju neko citu kā vien Dievu. Es biju sapratis, ka manī bija mīlestība, ko var piepildīt tikai attiecības ar Dievu. Kopš kristietības pirmsākumiem vīrieši un sievietes ir izvēlējušies dot solījumu celibātā Kristus un evaņģēlija dēļ, dzīvojot šķīstībā, nabadzībā un paklausībā. Reizē kā Dieva dāvana un atbilde personīgam aicinājumam, konsekrētā dzīve gadsimtu gaitā ir iegūsi dažādas formas, bet visbiežāk tajā ir trīs būtiski elementi – veltīšanās, misija un brālīgā kopienas dzīve. Šajā filmā Net for God jūs aizved uz tikšanos ar dažādu kopienu, baznīcu un valstu konsekrētajiem ļaudīm, kas ir atbildējuši Kristus aicinājumam visu atstāt, lai viņam sekotu. Sanpēterburgas centrā, otrajā lielākajā Krievijas pilsētā ar 5 miljoniem iedzīvotāju, 1713. gadā tika uzcelts Trīsvienības svētā Aleksandra Ņevska pareizticīgo klosteris, kas ir viens no prestižākajiem un ievērojamākajiem klosteriem Krievijā. Šodien tajā dzīvo 50 mūki, kas ir atjaunojuši klostera dzīvi pēc padomju laika vajāšanām. Viņi izdzīvo intensīvu lūkšanu dzīvi ar lielu atvērtību pasaulē, jo atrodas Ņevskas ielā uz galvenās Sanpēterburgas avēnijas. Taisnība, ka lielākā daļa mūka dzīves noris neredzamā veidā. Skatiens no ārpuses to nenojauš. Un tā tam ir jābūt. Tā ir mūka asketiskā dzīve, bet ir arī aizsniedzamā daļa, jo mūsu klosteris nav līdzīgs citiem. Tas atrodas lielpilsētas centrā. Mēs sakām, ka Dievs ir mīlestība. Tas, kurš paliek mīlestībā, paliek Dievā. Mūkiem ir jāliecina ar savu dzīvi, visai klostera kopienai ir jāliecina par šo mīlestību. Ka ir iespējams izdzīvot šo mīlestību. Ne pasaules skatījumā kā baudu,
bet gan mīlestību, kā spēju upurēt savu dzīvi citu labā. Lūk, ko mēs piedzīvojam Ņevska avēnijā, un mums tas ir grūti. Es atceros kādu vecu mūku no Atosa kalna, kas bija pie mums un uz mūsu sacīto atbildēja. Viss ir vienkārši cilvēkam, kas grib būt ar Dievu, kas ir vērsts uz Dievu. Viņš vienmēr būs ar Dievu, pat ja atradīsies pūļa vidū vai tirgū. Viņš vienmēr atcerēsies Dievu. Tāpēc ir būtiski glabāt klusumu sirdī. Šodien joprojām sirds klusumā vīrieši un sievietes sadzird personīgu kunga aicinājumu, viņam sekot un viņam veltīt savu dzīvi. Māsa Milēna ir Klarise, Trevī klostera abate, Umbrijas reģionā Itālijā. Šo kontemplatīvo ordeni 1212. Gadā dibināja svētais Asīzes Francisks un svētā Klāra. Visa vēlme pēc Dieva manī sarosījās brīdī, kad es ļoti tuvu sastapos ar ciešanām, kad kāds mans ģimenes loceklis saslima. Šīs ciešanas ģimenē manī radīja veselu jautājumu sēriju un arī spēcīgas slāpes atrast klinti, uz kuras es varētu būvēt savu māju. Man bija 16 gadu, un es jutu vajadzību nostāties uz kaut kā stabila, droša, uzticama. Es jau biju dzirdējusi runājumu par kungu, kam es ticēju. Bet es sajūtu sevī vajadzību, kas liek doties ceļā, vēlmi meklēt viņa vaigu, un viņš manī atklājās kā spēcīga, uzticama mīlestība, kas ir stipra kā klints. Manī radās vajadzība atbildēt šim mīlestības apliecinājumam, kas mani piepildīja ar prieku. Ne jau veicot lielus darbus. Sākumā es mazliet darbojos kā brīvprātīgā, bija svētceļojumi, darīju visādas lietas. Tad ar šo vēlēšanos manā sirdī es turpināju savus darbus. Gāju skolā, mācījos licejā ar valodniecības novirzienu, sportoju, spēlēju klavieres. Man bija normāla 18-19 gadīgas meitenes dzīve. Bet manā sirdī bija lielas ilgas atrast veidu, kā dzīvot tā, kā Kristus ir dzīvojis. Mīlēt, kā viņš mīlējis, līdz pilnīgai sevis atdevei. Kad es satiku šīs māsas Klarises, man likās, ka viņu veids, kā iemiesot sevis totāli atdevi, bija tieši tas, ko es meklēju. Un tajā dienā es nodomāju. Viņas līdzinās koka saknēm, šai daļai, kas paliek neredzama, kas dara mazāk redzamu darbu, kas uztur koku un to baro. E che tutto l'albero si nutre.
Es nebēgu no laulības. Es domāju, ka man būtu varējusi būt skaista ģimene, bērni, bet noslēpumainā veidā Dievs mani savaldzināja. Baznīcās, kas radušās reformācijas rezultātā un no anglikāņu kopienas, aicinājums uz klosterdzīvi atguva savu vērtību 19. Gadsimta vidū. Māsa Benedikta ir diakonišu kopienas māsa no Rejī, kas apvieno dažādu protestantu baznīcu klostermāsas. Šī kopiena ir dzimusi Parīzē 1841. Gadā topošās kopienas dibinātājas Karolīnas Malvesan un mācītāja Antuāna Vermeija tikšanās laikā. Pamatā Luters un Kalvins lika uzsvaru uz pāra dzīvi. Līdz ar to aptuveni 98% no mūsu mācītājiem ir precējušies. Un klosteru dzīve mūsu vidū mūsu baznīcās tika uzlūkota ar aizdomām. Kā bēgšana no pāra dzīves un arī kā zināma neliederība. 19. Gadsimta vidū lielākajā daļā Eiropas valstu aizsākās liela kustība, līdzīgi kā nedaudz vēlāk harizmātiskā kustība. Lielākoties tās bija protestantiskās valstis, bet arī Franciju ieskaitot, kurās sievietēm, redzot katoļu māsas, bija šī vēlme. Bet arī mēs vēlamies sevi veltīt Dievam radikālā veidā. Neapšaubot ģimeņu aicinājumu un pārus, kas izvēlas ģimenes dzīvi. Mums ir šī vēlme sevi veltīt nabagiem, sevi dāvāt Dievam līdz galam. Tēvs Arnau Bonasī ir kopienas Šemenef priesteris, kur šobrīd viņš ir atbildīgs par starptautisko jauniešu misiju. Dibināta 1973. Gadā šī katoļu kopiena ar ekumenisko aicinājumu apvieno Dievam veltītos vīriešus un sievietes, kā arī pārus un ģimenes. Esmu dzimis un audzis Parīzes piepilsētā. Man bija ļoti laimīga bērnība ar ģimeni, kas labi sadzīvoja kopā. Kad es biju pusaudzis, mans vecākais brālis piedzīvoja atgriešanos. Viņam dzīvē ļoti labi veicās, un kādu dienu viņš pārnāca mājās sakot, ja jūs zināt, cik ļoti Dievs jūs mīl, jūs raudātu no prieka. Šie vārdi mūs neatstāja vienaldzīgus, un mani jo īpaši. Es viņam sekoju marijāniskajās lūkšanas vietās, kur es atklāju ticību. 16 gadu vecumā Arno tiek kristīts. Viņa studiju gadus Parīzē un vēlāk Grenoblē iezīmē garīgie atklājumi, kas viņam ļauj pieaugt Dieva mīlestībā. Tātad pastāvēja divas atšķirīgas realitātes, šī un mani jaunieša dzīves realitāte. Piemēram, divus vasaras mēnešus es pavadīju Basku krastā. Es pārzināju tur visus naktsklubus, kur katru vakaru līdz 4 no rīta pavadīju laiku ar saviem draugiem. Pa dienu mēs sērfojām. Tās bija kā divas pasaules, kas atradās līdzās, bet nekrustojās nevienā punktā. Manī pieauga vēlme pēc konsekrētās dzīves un es sev teicu, šo jautājumu es atlikšu uz vēlāku laiku, kad pabeigšu studijas. Un tomēr studiju laikā es piedalījos vienā nedēļas nogalē Otkomas abatijā, kur kāds priesteris komentēja Jāņa evaņģēlija 21. Nodaļu par brīnumaino zveju ezera malā. Šīs brīnumainās zvejas laikā Jānis saka Pēterim, tas ir kungs. Tad Pēteris nometis savu apģērbu ielec ūdenī. Priesteris turpināja, skatieties, Pēteris sev neteica pagaidi, piepeldēsim nedaudz tuvāk un apskatīsimies, vai tas tiešām ir viņš. Viņš ielec ūdenī. Un viņš turpināja, ir jaunieši, kas uzdod sev jautājumu par aicinājumu. Šis jautājums viņiem ir ļoti svarīgs, bet viņi domā, ka varbūt sākumā viņiem būtu jāiegūst kāda pieredze ārzemēs. Man tiešām bija pēc gada jādodas uz ASV. Varbūt būtu nepieciešama pieredze ar meiteni,
lai gan patiesībā viņiem ir jautājums attiecībā uz aicinājumu, taču viņiem vienkārši nav laika sev to uzdot. Protams, kad priesteris komentē šo Jāņa evaņģēlija fragmentu, viss manī vārījās, jo visi šie jautājumi, par kuriem viņš runāja, man tolaik bija visai aktuāli. Un es gribēju rīkoties kā Pēteris, lekt ūdenī, un es devos aprunāties ar priesteri. Tad es nolēmu uzsākt formāciju kopā ar kopienu Šemenef. Man tas nenozīmē neko citu, kā ielikt ūdenī. Manī bija milzīgs prieks, ka varēju teikt jā kungam, beidzot varēju viņam sekot. Tas manī pavēra milzīgus plašumus. Es uzskatu, ka kungs man dāvāja lielu prieku satikt otru, it īpaši to, kurš nepazīst kungu. Tam noteikti ir kāds sakars ar man atgriešanās stāstu, jo mani pievelk cilvēki, kas ir tālu no Dieva. Katru reizi man ir milzīgs prieks iet klāt kādam cilvēkam, kas nepazīst kungu, un viņam teikt, cik ļoti Dievs viņu mīl. Kādu dienu kāds man to bija pateicis, un arī teikt, ka viņam var uzticēties, un to nekad nenāksies nožēlot. Lielu prieku es arī izjūtu manā kalpojumā. Euharistijas sākumā man ļoti patīk izrunāt šos vārdus, kungs ir ar tevi. Patiesi mēs visi pulcējamies ap kungu, atrodamies viņa klātbūtnē. Un tas ir tas, kas bija man aicinājuma pamatā. Tas bija kaut kas bija man aicinājuma sirdī, piedzīvot ar citiem lūkšanu, skatoties uz kungu. Es sev teicu, kāds prieks ir būt kopā mūsu Dieva priekšā. Tas, kas mani īpaši pārsteidza, kad es atklāju Klarises, bija šī apslēptā dzīve, kas mūs padara par baznīcas daļu, kas ir neredzama. To var salīdzināt ar Mozu un Jozos, kuri cīnījās ar Amaleku tur lejā līdzenumā. Un mēs esam tās, kas paliekam kalnā augšā ar paceltām rokām, kamēr pārējie cīnās pirmajās rindās. No tās dienas, kad piedzima šis ordenis kopā ar Klāru un Francisku no Asīzes, kopš 13. Gadsimta viņu upurēšanās ir pastāvīga, un ikdienas lūkšana nav mitējusies. Lūkšana nekad neapstājas, ne pirmdienās, ne otradienās, ne Ziemassvētkos, ne lieldienās, ne arī 15. Augustā. Šis lūkšanu ritms mums liecina par Dieva nemainīgo mīlestību pret mums. Mēs sējam, mēs nesam dzīvību, mēs nesam upurus, bet mēs nekad nezinām, kā kungs to izmantos. Kur viņš liks uzziedēt mūsu iesētajam graudam? Mums tas arī nav jāzina. Mēs vienkārši piedalāmies kaut kā jauna dzimšanā. Šajā apslēptībā un uzticībā es atradu savu īpašo veidu, kā mīlēt, tāpat kā Kristus mīlēja, pilnīgi ziedojot sevi citiem. Mēs nevaram paslēpties mūsu cellēs un slēgt klosteri 8. Vakarā. Mūsu klosteris ir atvērts visiem no 6. Rītā līdz 11. Vakarā. Cilvēki nāk pie mums, un mēs tos uzņemam ar atplestām rokām. Mēs vēlamies, lai viņi atgriež pie Dieva, lai atgūst ticību Kristum, lai visbeidzot viņi var atrast savu iekšējo es, un nevis tikai to ārējo, ko redz, kad skatās spogulī. Oh,
Baznīcas tēvi bieži salīdzina šo klostra dzīvi ar jūru, kas ir pilna ar akmeņiem. Katram akmenim ir sava forma, kas nelīdzinās citam, bet maz pamazām ūdens un viļņi tos nopulē. Un katrs akmens atrod savu vietu. Tāpat arī mūki, dzīvojot kopā klosterī, līdzīgi kā akmeņi slīpējas, reizēm ievaino viens otru, un galu galā katrs atrod savu formu un pieaug pilnībā. Elements, kas var apvienot konsekrēto dzīvi un misiju, ir brālīgā dzīve kopienā. Brālīgai dzīvei ir vispirms jābūt vērstai uz cilvēku, jābūt tādai, kas mums liek kļūt par patiesiem vīriešiem un patiesām sievietēm. Jo ja mēs neesam patiesi vīrieši un sievietes, mēs nevaram būt brāļi un māsas. Otrs moments – brālīgā dzīve dzims no dziļas ticības Dieva tēvišķībai. Asīzes Francisks teiktu, kungs deva man brāļus, es viņus neizvēlējos. Viņi ir Dieva dāvana. Un tā kā tā ir Dieva dāvana, man tā vienkārši ir jāpieņem. Bet dāvanu man jāpieņem tādu, kādu viņš man to dod, nevis tādu, kādu es vēlētos, lai tā būtu. Come lui ce lo offre, non come io vorrei che fosse. Kopienas dzīve acīm redzami ir ļoti svarīgs laiks. Mēs izdzīvojam to, ko visas kopienas, kas cenšas būt kopā, šo brālīgo mīlestības un prieka pilno kopienas dzīvi. Bet to iezīmē arī vientulība, kas ir nepieciešama kopienas dzīvē, lai izzinātu, ko nozīmē būt vienotam, klausoties vārdu Lectio Divina, vai esot grupā vai vientulībā. Mūsu kopienā mēs daudz smejamies, svinam svētkus un, protams, priecājamies tāpat kā daudzas citas kopienas. Mēs negarlaikojamies un esam dzīvespriecīgas, bet tas viss rodas no mūsu attiecībām ar Kristu un tā, ko mēs piedzīvojam būdami vientulībā. De notre relation d'intimité avec le Christ en solitude. Mēs esam baznīcas sievietes, tāpēc vienreiz vai divreiz nedēļā mūsu dzīves vietās mēs svinam svēto vakarēdienu. Tas ir spēcīgs laiks, pirms kura mēs varam izjust nepieciešamību lūgt piedošanu kādai māsai par kādu mazu konfliktu, kas atgadās kā jebkur citur. Svētais vakarēdiens ir ļoti svarīgs laiks, kurā mēs varam no jauna sakārtot mūsu attiecības ar Dievu, ar māsām un cilvēkiem, kas mums pievienojas. Tas, kas īpaši mani bagātina šajā aicinājumā uz konsekrēto dzīvi un uz īpašu attiecību izdzīvošanu ar Kristu un piederību viņam, var šķist paradoksāli. Tā ir dzīve kopā ar ģimenēm. Tāpēc, ka redzot ģimenes, kas sevi ziedo, ģimenes, kas pilnīgi piedalās kopienas misijās, man ir jāatzīst, ka mūsu aicinājumos nav radikālu atšķirību. Mēs visi vienādi esam aicināti radikālā veidā sekot Kristum. On est tous radicalement appelés à suivre le Christ.
Tajā pašā laikā, redzot ģimenes ar bērniem, es sev saku, viņi ir baznīcas misijās un sevi ziedo, bet tajā pašā laikā viņi nepārstāja rūpēties par saviem bērniem. Viņi strādā saviem bērniem, viņi strādā kopā ar saviem bērniem un viņi atpūšas ar saviem bērniem. Viņiem jāatrod laiks gan ģimenei, gan savam pārim, gan katram no saviem bērniem. Tas man liek atskatīties uz savu aicinājumu, un tad es sev saku, tas ir veids, kā man būtu jādzīvo sava dzīve ar Kristu. Tieši tā man jābūt gatavai kalpot Kristum. Mana dzīve Dievam veltītā celibātā nav no 8 rītā līdz 8 vakarā, bet gan visu laiku. Šemenef kopienas konstitūcijā ir frāze, kas man īpaši uzrunā, jo pašā sākumā tā mani ļoti pārsteidza un izbrīnīja. Tā ir frāze, mēs nevaram iekārtoties kopienas dzīvē. Pēkšņi es sapratu, ka tā ir taisnība. Es drīkstu meklēt pamatu vienīgi Kristū. Tieši tas var kļūt par izaicinājumu. Neiekārtoties kopienā Šemenef nozīmē būt gatavam meklēt pamatu vienīgi Kristū un iesakņoties vienīgi Viņā. Ir jāsaprot, ja tu esi gatavs sekot Kristum, tas nozīmē būt gatavam doties prom, kaut ko mainīt, vai arī otrādi palikt uz vietas, nekur nebraukt. Būt uzticīgam tai vietai, kur es esmu, vai arī būt nemanāmam, vai arī atrasties notikumu centrā. Viss ir iespējams, bet tas ir pateicoties tam, ka esmu vienots ar Kristu, esmu iesakņojies Viņā. Šī mēneša vārds ir no vēstules Efeziešiem no 1. Nodaļas 3. Līdz 6. Pantam. Lai slavēts mūsu Kunga Jēzus Kristus Dievs un Tēvs, Viņā tas mūs pirms pasaules radīšanas izredzējis, lai mēs būtu svēti un nevainojami Viņa priekšā mīlestībā. Pēc savas gribas labā nodoma par slavu Viņa augstajai žēlistībai, ar ko tas mūs apveltījis savā mīļotajā dēlā. Svētais Gars, mēs Tev pateicamies par konsekrētās dzīves dāvanu un par visiem tiem, kas katrā no mūsu baznīcām ir atbildējuši šim aicinājumam sekot Kristum. Kopā ar pāvestu Francisku mēs Tevi lūdzam. Piepildi viņus ar prieku par nabadzību, lai nabadzība viņiem kļūst par ceļu uz Dieva valstību. Dāvā viņiem sirdi, kas spēj mierināt un noslaucīt asaras vismazākajiem. Apdāvini viņus ar maiguma spēju, lai caur viņiem izgaismojas Kristus lielums –